Izvēloties riepas šosejas vilspēdam, ir jāņem vērā divi svarīgi nosacījumi – rāmi platums un aplotes platums. Šosejas vilspēdiem parasti riteņu diametrs ir 28 collas. Ja velo tiek izmantots pilsētā, noderīgi būtu izvēlēties nedaudz platāks riepas. Tās pasargās riteni no bojājumiem, kā arī braucieni padarīs patīkamāku un drošāku. Sacensību un treniņu riepas tiek izgatavotas no īpaša materiāla, kas atbild par riepas saķēri un izturību pret dilšanu. Riepas gumijas sastāvs katram ražotājam ir atšķirīgs, un tas tiek turēts lielā noslēpumā. Izplatītākais riepas platums ir no 18 līdz 23 mm, taču rāmi platums ir būtisks faktors riepas platuma izvēlē. Tūrisma riepas parasti ir platumā no 25 līdz 28 mm, kas palīdz saglabāt stabilitāti un komfortu garākos braucienos. Šādas riepas nereti tiek stiprinātas ar papildus slāni, kas pasargā tās no sadušanas. Jāatcerās, ka riepas jāizvēlas atbilstoši braukšanas apstākļiem. Ceram, ka palīdzējām rast skaidrību, kā izvēlēties riepas savām šosejas vilspēdām.